Veļas žāvēšana dabiskā veidā nāk par labu gan jūsu veļai, gan videi, turklāt tas ļauj ietaupīt naudu. Rotējošais žāvētājs Liftomatic ir viegli pielāgojams jūsu ideālajam lietošanas augstumam, un tā auklas ir vienmēr nospriegotas, kas zemākajā pozīcijā ir ideāli piemērotas spilvenu un gultas veļas vēdināšanai. Žāvētājs viegli griežas pat tad, ja tas ir pilnībā nokrauts ar slapjām drēbēm, tāpēc nav nepieciešams nesāt apkārt veļas grozu. Tas ir aprīkots ar ļoti kvalitatīvām pret ultravioleto starojumu noturīgām veļas auklām ar neslīdošu virsmu. Turklāt atsevišķās auklas ir viegli nomaināmas. Žāvētāja galos ir speciāla vieta, lai uzkārtu drēbju pakaramos. Ideāli jūsu delikātās veļas žāvēšanai. Vietas pietiks visām ģimenes izmazgātajām drēbēm. Žāvētāja augšpusē ir cilpa ērtai pakāršanai un uzglabāšanai. Liftomatic vairumā gadījumu ir aprīkots ar zemē ieduramu metāla stiprinājumu vai plastmasas caurulīti, lai jūs to varētu ērti uzstādīt dārzā. Abi ir pieejami arī atsevišķi. Atsevišķi ir pieejams ūdens izturīgs pārvalks un citi noderīgi piedarumi.